Re! Viss ēters ir te! Viens no zināmākajiem un arī noslēpumainākajiem Latvijas grafitī māksliniekiem, Kivī, pēdējā laikā aktīvi iekaro digitālo pasauli. Viņa jaunākie virtuālie darbi šobrīd ir izstādīti Eiropā pirmajā NFT izstāžu zālē, kas mājvietu radus galerijā Centrs. Tajos visos ir atpazīstams mākslinieka radītais tēliņš, kuru atdzīvina mākslīgais intelekts. Šīs te intelekts tika trenēts uz Kivī paša pirmā mākslas darba, ja? Tā pirmā ķiņķēziņa, ko mēs pazīstam, kombinācijā ar 2022. Gada vispopulārākajiem vārdiem, ja? No kuriem, ņemot vērā visu Covid un visu, kas notiek pasaulē, ir vārdi, ir mākslas darbi, kuri atbilst vārdam, piemēram, loģistika, ja? Man liekas, ka vīrus, un pa lielam ir 6 dažādi vārdi, un katrs tas darbs tika izveidots balstoties uz tā vārdu. Mulsinošā abreviatūra NFT liecina, ka katrs no šiem darbiem ir kā atsevišķa kriptovalūtas vienība. Tātad to ir iespējams pārvērst reālā naudā. Iepriekšējā Kivī NFT darbu kolekcija tika pārdota par vairāk nekā 26 000 ASV dolāru. Tas bija digitālās animācijas, kuru prototipi dzīvē skatāmi uzpūsti uz sienām kādā no pasaules nostūriem. Tomēr šeit redzamās virtuālās gleznes mākslinieks nav radījis, lai pārdot. Šeit šobrīd ir 6 darbi, un neviens no tiem nav pērkams, jo visi tie darbi nāk izlozes kārtā. Un tas ir viens varbūt no tiem pierādījumiem, ka arī mēs nezinām, vai tieši šiem darbiem kādreiz būs baigā monetārā vērtība, ja? Bet tas parāda to, ka mākslas darbs var būt arī digitāls, ka NFT nav tikai par naudu, par spekulāciju, ka tas ir vēl viens veids, kā māksliniekam pasniegt savu vīziju. Iekarojot NFT pasauli, līdzās jau minētajam grafitī tēlam, Kivī ir ievies vēl vienu varonu, savu vectēvu Jāni, visnotaļ inovatīvu personu. Es domāju, ka jebkuram cilvēkam tādas jaunas inovācijas ir jāizprot. Nu, tas jau atkarīgs no kura pati paši, bet manuprāt, tas vienkārši paver plašāku loku redzējumu uz jaunajām lietām, kas notiek pasaulē. Un, ja nesakojam līdz jaunajām lietām, tad pēc kādiem 2, 5, 10 gadiem mēs atrasimies, ka mēs esam vajag iesprūduši kaut kur. Kivī darbi ārpus digitālās vides un NFT mākslas telpas šobrīd ir skatāmi arī galerijas Centrs pirmajā stāvā. Jānis Lācis, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.